Rihards Bergs. Rekord, čau, Rihard. Mēs tevi redzam. Sveiks, jā. Čau. Jā, tā tad es... Pirms es varbūt dodu tev vārdu, es nedaudz parādīšu, te ir uztaisīts viens neliels slaidiņš tajā, kādi klienti mums šodien pieslēgsies. Tātad, Rihard, tev ir uzstādīti 1,56 kW saules paneļu komplekts. Ja pareizi saprotu, tad pēc video tu šobrīd atrodies Baldonas novadā, un paneļus tu uzstādīji 2019. Gada aprīlī. Viss pareizi? Jā, tieši tā rekord paneļi man aiz muguras. Jā, super. Nu tad sākšu ar jautājumu, kā varbūt vari izstāstīt, kad pirmo reizi aizdomājies par saules paneļiem un kas tev vispār piesaistīja šajā tehnoloģijā, jo nu, Latvijā tā nebūtu nav tik jauna tehnoloģija, nu tik sena tehnoloģija. Jā, sveiki visiem, kas ir pieslēgušies, mans vārds Rihards Bergs. Jau gadu lietoju šos paneļus un pirmo reizi aizdomājos, jo man darba lietās bija nepieciešams izvērtēt atjaunojamo energoresursu projektu. Un tad arī aizdomājos pats, varbūt arī man kaut ko tādu vajadzētu. Un tā kā pagājušajā gadu uzsāku savus mājas renovāciju, tad nolēmu arī es spēt šo soli atjaunojamo energoresursu virzienā. Jā, un izlēmu to darīt. Jā, nu un tad, kad izlēmi to darīt, cik ilgs, vai kā tu uzzināji par elektrumu? Vai tā bija viegli izvēle iet pie elektrumu, vai arī tu izvērtēji, salīdzināji dažādas paneļu uzstādītājs, piegādātājs? Īstenībā tas kurjos bija... Elektrums atsūtīja kaut kādu reklāmu uz manu zēpastu par saules paneļiem, ka viņas var nomaksāt ilgākā termiņā un ka tur ir dažādi varianti pieejami. Un tieši tas bija tieši tajā mirklī, kad es meklēju iespēju viņas, nu vispār meklēju informāciju par tiem paneļiem. Un es uzvanīju uz to numuru un tas viss tā ļoti dabiski notika par termiņiem. Sākot no tās dienas, kad es... tiešām pieņēmu lēmumu, jā, es to darīšu, līdz paneļu uzstādīšanai, manuprāt, pagāja pusotras mēnesis, bet es domāju, ka termiņš būtu īsāks, jo, kā var redzēt, man paneļi ir uz zemes, un man vajadzēja atsevišķi saskaņot no manas pašvaldības būvvaldes, kas tur mazliet tur aizņēma laiku, bet, jā, faktiski pusotras mēnesis no atļaujas iegūšanas līdz fiziski paneļu uzstādīšanai. Mm-hmm. Un te arī, redz arī čatiņā, ir iebirjas jautājums par to. Nu kā tad ir tavs maisaimniecības patēriņš, varbūt, ja vari padalīties, cik liela daļa tie paneļi var nosakt un cik varbūt es saražošu šajā laikā? Man paneļi šobrīd maija beigās būs apēšu gads un varu teikt, ka paneļi, nu man vidējais patēriņš, protams, svārstās, man vasarā viņš ir nedaudz mazāks, ziemā nedaudz lielāks. Bet vidēji kādi 150 līdz 250 kW man ir. Nedaudz vajadzēja no tīkla nopirkt, bet pārsvarā visu saražo paneļu, pilnīgi visu. Un tagad no 1. aprīļa arī ir likumdošana mainījusies. Tas nozīmē, ka jo ziemā es neko, nu, naktīs neko neražoju, bet man, pieņemsim, apkurs katls naktīs strādā un ņem enerģiju, tad attiecīgi par to enerģiju, ko es paņemu no tīkla, man OX vairs nav jāmaksā, ja es esmu saražojis pretī. Līdz ar to tas tāds man tāds labs bonusiņš no 1. aprīļa. Bet jā, vidēji kaut kādi ap 200-250 kW stundas mēnesī man sanāk. Jā, un noteikti tas, kas interesē visus, ir tev šie paneļi atrodās uz zemes. Kā ir vai šī gada laikā ir bijušas kādas problēmas, teiksim, ar krusu varbūt, atceros pagājušajā gadā bija diezgan daudz cilvēku, kas atraucās, kas notiek paneļiem, kad krusa uzkrīt, varbūt kā izstāst, kā ir, vai paneļiem kaut kas gadījies? Nē, absolūti nekas. Es, protams, viņus tur patīru. Tad, ja putni, es nezinu, kāpēc aizdomīgā kārtā putniem patīk tur paķēzīt viņiem virsū, bet arī ziemā sniegu. Es no viņiem tīrī nost, bet kopumā nē, absolūti nekāda problēma ražo. Un īstenībā vienā no vēsākajām, bet saulēnākajām rudens dienām viņš saražoja visvairāk no visa cikla, kas man vispār ir bijis. Laikam, acīm redzot, tā temperatūra arī savu nospēlē. Jā, interesanti.
interesanti, jā, tā, tad mēs arī, cik esam skatījušies, tad tiešām nav tā, ka tad vasarā tas pīķis vislielākais ir, tur tā temperatūra un saules starojums tiešām spēlē tādu interesantu lomu. Nu, un tad varbūt... Jā, acīm redzot pabeidzot. Tā temperatūra. Jā, varbūt var izstāstīt tavuprāt, kādām mājsaimniecībām būtu piemērots uzstādīt paneļus, vai ir kaut kādas specifiskas lietas, vai to var darīt, ja kurš, kuram ir vieta uz jumta, un, vai pat pagalmā, kā tavā gadījumā? Nu, es domāju, ka jāuzstāda tiem, kas ir gatavi gaidīt to laiku, līdz viņi atmaksājās, jo skaidrs, ka tā ir investīcija. Protams, viņu var atmaksāt 5 gados, kā elektrumu to piedāvā, bet es uzskatu tā, ja saule spīd un ja tu vari viņu dienvidrietumu virzienā uzstādīt, tad jebkuram to vajadzētu darīt, jo nu, tie resursi mums ir, kādi viņi ir. Un kā es jau iepriekš minēju, pirms piedēzošu šeit, tad man bija tā doma kļūt zaļākam un pēc iespējas mazāk izmantot tos resursus, kur nav atvinojami, tāpēc Nu, mans ieteikums būtu noteikti, ja tas ir iespējams un ja finansiāli to var darīt, tad noteikti to darīt. Nu, un tad visbeidzot, vai ieteikt sadarboties ar elektrumu? Nu, jā, teiksim tā, nu, mans komentārs būtu tāds, kad es pirms es pieteicos elektrumam, es arī pats veicu kaut kādu izpēti, cik tos paneļus, cik maksāt pasūtīt un no kurienes, bet... Skaidrs, ka ar elektrumu ir kripetiņu dārgāk, es būšu godīgs, tur nav ko slēpt un nav ko nolēkt, bet nu, es uzskatu tā, ka es personīgi, tas ir man tikai viedoklis, es esmu gatavs samaksāt nedaudz dārgāk, bet tad man ir miers, man ir mierīgs prāts un es naktīs guļu mierīgi, ja kaut kas ar tiem paneļiem notiek, viens zvans, man ir garantija un tie mani piegādātāji, kas ir elektrumu brauc, salabo, visu izdara. Es nezinu, piemēram, ja tur atnāk kaut kāds panels no Amazonas vai no Alibabas, ko tu pasūti pats un pats tur saslēdz, tev jau viņam nekāda īpaša garantija nav. Jā, un attiecīgi tas noteikti dienas beigās var izvērsties diezgan dārgāk, tāpēc es esmu par to, ka ir jābūt vienkāršāk to, lai tu var mierīgi naktīs gulēt, un es esmu gatavs nedaudz virs tā līmeņa, ko tu pats varētu droši vien iepērkot samaksāt, tomēr to summu sekt. Jā, nu labi, paldies, Rihard, tev. Tā tad redzam, ka tev spīd saule, tā tad ļausim taviem paneļiem ražot, turpināt ražot un veiksmīgi ražot vēl daudz gadus, tāpēc tiešām paldies, ka pieslēdzies šodien padalies. Jā. Varbūt iedrošināja arī kādu citu klientu tiešām pamēģināt un uzstādīt paneļu. Tā kā paldies tev!